Lielplatonas muižā pirms dažiem gadiem izstādīto zvanu kolekciju, kurā ir vairāk nekā 1000 priekšmetu, tās tagadējā īpašniece nolēmusi pārdot. Jelgavas novada dome atteikusies iegādāties šo kolekciju. Vai deponētie mākslas priekšmeti drīzumā varētu pamest muižu un pat Latviju? Pagaidām nav zināms par to. Diāna Ābultiņa no Zemgales reģionālās televīzijas. Unikālā zvanu kolekcija aptuveni pirms 3 gadiem rada mājvietu Lielplatonas muižā. Tas bija kolekcijas autora bijušā Grindeks vadītāja Valda Jākapsona praktiski pēdējais mūža darbs. Iekārtot savu zvanu kolekciju publiskai apskatei Lielplatonas muižas telpās, jo pirms 2 gadiem viņš devies mūžībā. Un šis viņa veikums pusmūža garumā, sakrājot teju vairāk kā 1000 zvanus no visas pasaules, ar vien piesaista turistu uzmanību. Viss ir sācies vairāk kā 40 gadus atpakaļ. Rietumvācijas pilsētnā Ķelnē, kur viņš būdams darba komandējumā kādā svētdienas tirdziņā, pamanīja zvanu un joka pēc to esot iegādājies. Tagadējā kolekcijas īpašniece, Valda meita Una Jākapsone Burkovska, šobrīd vēlējusies tēva veidoto zvanu kolekciju pārdot, to piedāvājot Jelgavas novada domei. Pēc certificēta vērtētāja atzinuma kolekcijas cena noteikta 75 000 eiro apmērā. Taču novada doma no šī piedāvājuma atteikusies, pamatojot, ka zvanu kolekcijas certificēta vērtētāja noteiktā summa ir augsta, un šī kolekcijas iegāde nav ekonomiski izdevīga. Kā lab kolekciju šobrīd nolemts pārdot, mums nav izdevies noskaidrot, jo Valda Jākapsona meita ar mums komunicē izvairīgi, e-pastā norādot. Esmu kolekciju pieņēmusi kā savu mantojumu sastāvdaļu, un šo formalitāšu kārtošana arī bijis labs iemesls saņemt nopietnu un atbilstošu ekspertu novērtējumu. Tāpat sadarbība ar Lielplatonas muižu, kā iespēja gan novada cilvēkiem, gan jebkuram Zemgales viesim, iepazīties ar plašu un daudzveidīgo zvanu pasauli. Uzsāka tētis pēdējos dzīves gadus darbojamies Jelgavas novadā. Spēkā esošais līgums ar Jelgavas novada domi, kāds arī minēts publiski pieejamā informācijā, neparedz konkrētu termiņu tā pārtraukšanai. Vai zvanu kolekciju varētu pamest Latviju un tikt nodota kādā ārvalstu lietu izsolē, nav zināms. Taču, ja kolekcijai būs lemts pamest valsti, tas paredz arī virkni formalitāšu kārtošanu. Arī nacionāla mēroga iestāžu funkcijās nav paredzēts iegādāties šādu kolekciju, lai saglabātu tās palikšanu Latvijā. Mums ir šis te vērtēšanas jautājums, iegādes jautājums nebūs gluži tas, kas būtu mums jāvērtē, un vai par šādu vai citu summu mēs kā valsts iestādi iegādātos. Nē, tas neatbilst mūsu regulējumam, mūsu kompetences ietveram, bet ir šie te regulējuma nosacījumi, kas ir jāievēro, ja šādus priekšmetus vēlā transportēt pār robežai. Lai arī tālākais kolekcijas liktenis pagaidām nav zināms, Lielplatonas muižā cer, ka tā paliks uz vietas pēc iespējas ilgāk. Ņemot vērā, ka zvanu skaņai piemīt šī dziedinošā frekvence, tad parasti es arī aicinu turistus iezvanīt šo zvanu virteni, lai mums visiem būtu veselība. Un tad kopā mēs veidojam tādu ļoti skaistu simfoniju. Diāna Ābultiņa, Mikus Andersons, Zemgales reģionālā televīzija.